Re, viss ēters ir te! Ar vadmotīvu zinātne bez robežām, kas simboliski atspoguļo zinātnes universitātes vērtības un mērķus, šodien turpinot vakara aizsākto inovāciju dienu, risināsies Latvijas universitātes jauno tehnoloģiju dienu. Tajā pulcēsies Latvijas lielākās universitātes studenti, absolventi, zinātnieki un pētnieki, iepazīstinot ar jaunākajiem atklājumiem un sasniegumiem. Vairāk jau to daļu mēs jautāsim Latvijas universitātes inovāciju centra vadītājai, profesorai Signei Bāliņai. Labrīt. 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 Tāds dienu duets, protams, iznāk vakardien un šodien, bet es pieļauju, ka tas tādā vienā lielā tehnoloģiski inovatīvā plūsmā arī saiet. Kā jūs raksturot vispār šo notikumu Latvijas universitātes gada notikumu kalendārā? Kas tas ir īsti? Tāks svētki vai? Ja, šī jauno tehnoloģiju inovāciju diena, tie ir svētki, kurā mēs svinam inovācijas, kurā mēs svinam, tie ir svētki pētniecībai, kur gan mūsu studenti rada kaut ko jaunu, gan arī mūsu pētnieki pastāsta par tiem pētījumiem, kas ir bijuši veikti, kādi ir tie jaunie rezultāti. Un klasiski šoreiz mums būs sacensības starp studentiem šajā te inovāciju laboratorijā, ideju laboratorijā, kur vakar studenti jau uzsāka ģenerēt savas idejas, un mēs šodien pēcpusdienā redzēsim, ko tad viņi ir jaunu izdomājuši, kas ir tas, kas būtu nepieciešams mums Latvijas universitātē studentiem, pētniekiem, nu, lai mēs kļūtu vēl inovatīvāki un gribētu varbūt vēl vairāk pievērties pētniecībai jau studiju laikā, un aizvien vairāk studenti arī dotos pēc tam doktora studijās. Tur, nu, cik, nu, vienmēr te liekas, cik tā, var izdomāt jaunas idejas? Ekonomika tikai augt, mēs redzam vienā brīdī tomēr paslīd atpakaļ, nu, tas cikliskums ir, vai tiešām inovācija ziņā visu laiku var tiekties vēl jaunas un jaunas idejas radīt. Es teiktu, ka vienmēr var radīt jaunas un jaunas idejas, un kā man viens cilvēks nesen teica, ko nozīmē inovācija? Inovācija nozīmē, ka lietas, kuras mēs kādreiz darījām vienā veidā, mēs vairāk to nedaram. Mēs mainām to veidu, kā mēs darbojamies, kā mēs strādājam, kā mēs sazinamies varbūt viens ar otru, un pirms kāda īsa brīža tas varbūt pat nebija iedomājams vēl. Jā, nu jā, tāds pirms gadiem pats noteikti nevarēja iedomāties, ka rīt panorāmu var savā viedtālu runī skatīties tieši saistē. Jā, vai arī tiksim, pēdējo divu gadu laikā, cik bieži mēs pieslēdzāmies attālināt, un mēs joprojām tik ļoti daudz lietas skatāmies attālināt, tad kā tā arī jauno tehnoloģiju un inovāciju diena būs klātienē, Turnkalnā zinātņu mājā, kur visi, kas mīl universitāti, kas ir bijuši saistīti ar universitāti, ir laipni aicināti, bet būs, protams, arī tieši raide. Ja mēs lūgtu minēt kādas veiksmīgākās līdz šim inovācijas, kas ir radušās šādu te notikumu rezultātā, ko jūs minētu? Tā viena lieta, kas man uzreiz nāk prātā pagājušajā gadā ideja laboratorijā studenti saģenerēja ideju, kad ir vajadzīgs virtuālais asistents universitātes studentiem, kurš palīdz viņiem saprast visas tās studiju lietas un daudz citas lietas. Un es ļoti ceru, ka šī gada septembrī studenti pašlaik strādā pie tā, viņi māca gudru virtuālo asistentu, kurš palīdzēs studentiem. Tāpat mums šodien stāstīs par dažādiem kūdras par dažādiem materiāliem, kādā veidā mēs varam labāk sasniegt, kā izmantot kūdru, par koriģējušiem krekliem un par daudzām citām lietām, kas ir šo gadu laikā radušās un tieši inovāciju kontekstā. Daudzveidība milzīga, kā nekā daudz nozar universitāte ir Latvijas universitāte. Tas nozīmē, ka tiešām mēs varam skatīties, sākot no lauksaimniecības līdz pat kādiem jauniem tehnoloģiskiem risinājumiem, lingvistikā varbūt. Bet kā ir ar finansējumu? Mēs runājam arī vakar ar pārisvaru koordinācijas centra vadītāju Pēteru Vilku par to, ka nauda, teiksim, ir nedaudz vairāk, bet tik un tā joprojām nepietiekami. Un, ka pašvaldību un valsts kapitāla sabiedrību ieguldījums ir arī būtisks noteiktu nozaru pētniecības attīstīšanā. Kā jūs teikt, kas ir tas efektīvākais pašlaik Latvijā modelis, kā var šo ekonomikas un zinātniskās pētniecības inovācijas sazobi izveidot? Es teiktu, ka tiešām ir būtiski, lai šī sazoba veidotos un lai veidotos šī sazoba starp pētniekiem un industriju. Starp nozarēm, ja, un viena tāda laba programma, kas ir, un kas ir visu laiku, visus gadus bija šie nozara kompetenci centri, kur nozara speciālisti ir tie, kuri saprot, ko viņiem vajag, un pētnieki tad nāk palīgā, un kopīgi viņi rada šīs jaunās lietas. Ja. Un man šķiet, ka ir ļoti būtiski un nozīmīgi tiešām, lai mēs domātu, un lai mums būtu arī mērtiecīgs finansējums arī no valsts puses, jo Latvija ir viena no valstīm, kurām ir, diemžēl, joprojām visai zemes privātais līdzfinansējums pētniecībā un attīstībā. Un šeit, es domāju, ka liela artava var dot tieši lielie uzņēmumi lielās valsts kapitāla sabiedrības, kuras īstenībā to arī dara.
Jā, šodien ir paredzēts arī pasaules kartes projekcijas prezentēšana. Tajā tiks atzīmēti punkti, kuros savu nospiedumu, tādu pozitīvo nospiedumu, pozitīvo pēdu ir atstājuši Latvijas universitātes absolventi un zinātnieki. Cik tad plašs ir tas mūsu tvērums? Īstenībā, tad, kad mēs sākām, mums bija radās šī doma par šo pasaules kartu, tad mēs sapratām, ka īstenībā mūsu pētnieki un arī mūsu uzņēmēji, kas ir beiguši Latvijas universitāti, ir atstājuši šo nospiedumu, šo pēdu pilnīgi visā pasaulē. Ja? Un tā kā mums ir mūsu Antarktīdas pētnieki, tad mums ir pēda arī tur. Ja? Tā kā es teiktu, ka, protams, kad pasaule paliek arvien atvērtāka un zinātne ir starptautiska un arvien atvērtāka un arvien pieejamāka. Tā kā, jā, mēs esam pilnīgi visur. Šī diena, es saprotu, ka iezīmē ne tikai tādu dalīšanos ar sasniegumiem, bet arī diskusijas starp trim rektoriem. Ja? Tas, jūs pati arī vadīsiet šo diskusiju. Tas nozīmē tādu trīs domas grandu savijums arī. Ko vispār nezinu, kā gatavojāties, kā ko sagaidāt? Jā, mums klasiska tehnoloģija diena pēcpusdienā ir vakara diskusija ar universitātes absolventiem. Un šogad šie universitātes absolventi ir mūsu Latvijas universitātes rektori, jo arī viņi ir absolventi. Jo šis pasākums mums ir kopā gan ar studentu padomu, gan ar absolventu klubu. Un runāsim, protams, par to. Un mans palīgs būs Jānis Skutelis, kurš gan šoreiz būs avatara lomā. Jūs viņu digitalizēsiet. Nu, ko izskatās, tiešām būs ļoti interesants pasākums. Starp citu arī koncerts vakara daļā. Jā, Daumants Kalniņš, kur arī mūzika būs bez robežām, jo arī mūziku mēs klausāmies mūziku no visas pasaules. Mēs gribam baudīt mūziku no visas pasaules. Un mēs gribam savu mūziku, lai mūsu mūzika baudu visā pasaulē, ja? Kad ir līdzīgi kā ar pētniecību. Tā kā, jā, mums tiešām būs interesanti. Un rektori, ar rektoriem mēs diskutēsim par to, kas bija tas, kas viņus pamudināja kļūt, izvēlēties šo akadēmisko karjeru, kādu viņi redz universitāti. Un, lai cik tas nebūtu, varbūt tā drosmīgi, bet kādu viņi redz, kāda būs tie sasniegumi turpmākajos 5-10 gados, kas mainīs mūsu. Mēs noteikti novēlam inovācijas, kas pārtopa brīnišķīgos produktos un Latvijas